Pulkstenis modināties šādā kastītē nāks 7x8, 7x8 cm tāds kvadrātiņš. Ļoti interesants. Te ir dažādas melodijas, var izvēlēties, ja nemaldos 8 laikam bija. Tā, nu es neslēgšu viņas. Komplektā baterijas nenāk, bet es ieliku iekšā. Tā, nu lūk, te ir diena rakstīta, termometrs, un kurš datums. Un tad viss interesantākais tas, nezinu, vai varēsiet redzēt, ja uzspiež, tad mainās krāsa, un teiksim, ja ir nakts, uzspiež, paskaties, tad ir sarkans, zaļš tāds, un violeta krāsa. Nu, varbūt tagad te gaiši nevar redzēt. Bet nu ļoti labi tāda mantiņa. Pa nakti ar roku paspiež, uzspiež, mainās krāsa un var redzēt tur to tās ciperiņas.